Ielu posmos, kur vēl nesen nebija iespējams sameklēt brīvu vietu auto novietošanai, tagad var manīt vien dažus auto. Lielākoties izmaiņas attiecas uz ielām centra apkaimē vai tās tuvumā – Skanstē, Brassā, Pētersalā, Andrejsalā. Maksas stāvvietas ieviestas, lai ielu malās mašīnas netiktu atstātas mēnešiem ilgi vai nomestas kā pagadās apgrūtinot satiksmi. Tāpēc uzņēmums Rīgas satiksme kopā ar pašvaldību apsekoja vietas, lai noskaidrotu, kur vajadzēja citu kārtību. Tādējādi, kā no vienas puses tur šī stāvvieta ir, bet reāli viņas izmantot ir ļoti grūti. Vienlaikus arī šīs stāvvietas sakārto, lai tās automašīnas tiktu novietotas tā, lai viņām var viegli pabraukt garām gan sabiedriskais transports, gan arī pārējās automašīnas, un viņas netraucētu transporta līdzekļu kustībai. Cenu amplitūda pirmajai stāvēšanas stundai ir no 1 līdz 2 eiro, bet par katru nākamo dārgāk. Kas ļoti svarīgi. Pašlaik apmaksa pieejama tikai mobili un Eiropark aplikācijās. Aparātus, kur norēķināties par stāvvietu izmantošanu ar bankas kartēm, plāno uzstādīt vien nākamā gada sākumā. Šāda norēķina kārtība būs problemātiska nevienam vien autobraucējam. Turklāt jāņem vērā, ka kontrolieri jauno stāvvietu apmaksu uzrauga jau no šodienas. Stāvvietu ierīkošana sākās jau no septembra sākuma. Pēdējās divas nedēļas arī automašīnas, kas bija novietotas automašīnas stāvvietās, tika brīdinātas. Mūsu kontrolieri tur izvietoja arī lapiņas, informējot, ka no 1. oktobra šeit sāks darbu. Iedzīvotāji, kuri deklarējuši dzīves vietu kādā no tarifu zonām, aicināti noformēt iedzīvotāju karti, lai stāvvietu izmantošana viņiem būtu lētāka. Arturs Olševskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.